Lai gan Covid pandēmija šķiet pierimusi, daudzās ārstniecības iestādēs brīvi apciemot slimniekus joprojām nav atļauts. Protams, reizēm jāatzīst, kad arī tuvinieki vēlas varbūt daudzi kopā iet vai teiksim, kaut kādā veidā. Nu, tā ir zināma problēma. Strauji pieaudzis ziņojumu skaits par skolotāju apcelšanu virtuālajā vidē. Kā rīkoties skolotājiem, lai spētu pēc tam atkal tikties ar tiem pašiem bērniem un kontrolēt savas emocijas? Nu, citiem ir ļoti grūti pārkāpt, ir šim slieksnim un sākt darbu. Piekrastes novada turismam ir ļoti sezonāls raksturs, tāpēc Talsu novadā tiek meklēti radoši risinājumi, kā piesaistīt apmeklētājus. Mēs gribam, lai mūsu ciemā notiek kaut kas, lai būtu prieks citiem un pašiem par to, ka mēs kaut ko varam darīt un iespēt. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks jau 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Stājoties spēkā grozījumiem krimināla likumā, aizvadītajās 3 dienās par braukšanu alkohola raibumā, valsts policija ir sākusi jau 11 kriminālu procesus. Jo ziņojām, ka 25. novembrī stājās spēkā grozījumi krimināla likumā, paredzot kriminālu atbildību par sēšanos pie stūris vairāk nekā 1,5 promiļu reibumā. Turklāt tagad paredzēta arī transportlīdzekļa konfiskācija. Aizvadītie diennaktī Latvijā kopumā reģistrēta 69 ceļu satiksmes negadījumi, un tajos cietuši tikai 2 cilvēki, un kā norāda policijā, tas ir netipiski maz salīdzinot ar citām dienām. Aizvadītā nedēļa uz Latvijas sniegotajiem ceļiem izvērtās īpaši traģiska. Notika 2 smagas avārijas, kurās nopietnas traumas guva vairāki cilvēki, bet 4 gāja bojā. Uz Latvijas autoceļiem šomēnes tiešām piedzīvoti vairāki traģiski satiksmes negadījumi. Notikušais mudina uzdot jautājumu, vai līdz ar ziemu, strauji mainoties braukšanas apstākļiem, arī autovadītāju kultūrai uz ceļa nebūtu jāmainās. Un plašāk tematu skaidro Laura Jansone. Kanāla RTV valdes priekšsēdētājs Ingmārs Vekteris ikdienā daudz laika pavada ceļā. Viņš novērojis, ka ik gadu tiklīdz uzsniegs sniegs, liela daļa autovadītāju neapzinās, ka braukšanas apstākļi būtiski mainās. Automašīnā uzstādītajā video reģistratorā šodien fiksēti vairāki ceļu satiksmes negadījumi, kurus šoferi izraisījuši veicot pārgalvīgus apdzīšanas manevrus. Lai cik tas auto būtu aprīkots ar pretslīdēšanām, lai cik tās riepas būtu miljonus vērts, jebkurā gadījumā braukšana ziemas apstākļos ir braukšana ziemas apstākļos, un jebkuram autovadītājam ir jāspēj paredzēt ne tikai to, ko viņš vizuāli redz, bet arī to, ko teorētiski viņš var piedzīvot kaut vai brīdī jau uz ceļa braucamās daļas, nezinu, iznāk priekšā negaidīti gājējs vai arī kāds meža dzīvnieks, kas arī Latvijā nav retums. Valsts policija vēl pēta patiesos iemeslus traģiskajiem ceļu satiksmes negadījumiem aizvadītajā nedēļā, no kuriem viens notika Murjāņos, otrs savukārt uz Tallinas šosejas pie Ainažiem. Tikmēr Vidzemes slimnīcā, kur pēc kravas automašīnas un autobusa sadursmes sestdien nogādāja 30 cilvēkus atzīst, medicīnas iestādē tas bijis pamatīgs izaicinājums. Gribētu pateikties visu uzņemšanas nodaļu ārstiem māsām par izpratni, jo vienlaicīgi uzņemt gandrīz 30 pacientu stundas un 2 laikā, tas ir ļoti liels izaicinājums. Mēs bijām pat spiest izsaukt palīgi arī nakts laikā papildus ārstus un māsas, lai varētu apkalpot šos pacientus. Autoeksperts Pauls Timrots RTV norāda, ka Latvijā pašlaik nav dienesta, kas veiktu rūpīgu ceļu satiksmes negadījumu analīzi. Pašlaik tikai valsts policija savu iespēju robežās cenšas noskaidrot negadījumu iemeslus. Mums nav tāda dienesta, kurš ieradās avārijas vietu un paskatās, kāds bija riepas, kāda bija mašīna, kādā stāvoklī cilvēks, cik sen viņš bija pie stūras, vai viņš nebija noguris, vai viņam nav līdz ibumetīns vai Tylenols, ko viņš pa ceļam ir ēdis un tāpēc ir miegains. Mums ir nulle analīzes par to, kāpēc mēs savarējam. Līdz ar to mēs nevaram ar tevi arī tagad šobrīd apspriest šo avāriju iemeslu, izņemot to, ka nav prakses, nav vingrināšanās un nav secinājumu par notikšanu avārijām viņu cēloņu. Timrots uzsver, ka Latvijā kritiski trūkst vietas, kur autovadītājiem atjaunot braukšanas iemaņas, īpaši sākoties ziemai. Mums ir 1,5 miljonus iedzīvotāju un viena biķernieku trase. Nu, tas nozīmē, ka tur nenonāk 99% Latvijas iedzīvotāju pamēģināt. Mums ir vajadzīgi daudzi vietēja mēroga, tādi poligoni, laukumi, pļavas, aizsaluši ezeri, kur cilvēki varētu pavingrot un saprast, kā tas ir, kas slīd.
Pēc traģiskajiem negadījumiem netrūkst pārmetumu ceļu uzturētājiem par laikus nenotīrītām brauktuvēm. Eksperts uzsver, ja ceļš nav pienācīgi notīrīts, nevajag veikt pārgalvīgus manevrus. Ja tu redzi, kāds ir ceļš, nevajag teikt, ka man pienākās tīrīts, un tāpēc es braukšu tā kā pa tīrīt. Ja tu redzi, ka nav tīrīts, tad brauc tā kā pa netīrīt. Nedzen, nekas to sliks nenotiks. Nu, pabrauc mazliet lēnāk. Pašlaik spēkā ir noteikumi, ka automašīnām ar ziemas riepām ir jābūt aprīkotām no 1. Decembra. Tāpēc nav izslēgts, ka satiksmē aizvien piedalās automašīnas ar vasaras riepām. Jau 2019. Gadā deputāts Edgars Tavars rosināja šo normu mainīt, nosakot, ka ziemas riepas automašīnām būtu obligātas jau no 1. Novembra. Šodien apvienoto sarakstu pārstāvošais Tavars ar ETV telefonu sarunā atzina, ka šis jautājums atkal būtu jāaktualizē. Laura Jansone, RTV. Sestdien uz autoceļa A1 Salacgrīvas pagastā Limbažu novadā notika sadursme starp kravas automašīnu Volvo un autobusu Scania, kurā atradās 45 pasažieri. Avārijā bojāgāja autobusa vadītājs un vairāk nekā 20 cietušie tika nogādāti dažādās slimnīcās. Valsts policija aicina atsaukties šī ceļu satiksmes negadījumu aculieciniekus vai arī tos autovadītājus, kam minētais negadījums ir fiksēts video reģistrātorā, vai arī cilvēkus, kuri varētu sniegt jebkādu izmeklēšanai noderību. Informāciju. Covida pandēmijas dēļ slimnīcās tika ieviesti stingri ierobežojumi, pat liedzot tuviniekiem atvadīties no slimniekiem, kuriem nebija cerība izārstēties. Kaut gan tagad pandēmija šķiet ir pierimusi, daudzās ārstniecības iestādēs brīvi apciemot slimniekus joprojām nav atļauts. Cilvēki par to ir sašutuši vai neizpratnē, bet slimnīcas pamato infekciju ierobežošana vēl aizvien ir aktuāla. Apzinoties, ka arī tuvinieku klātbūtnes sirdzējiem var palīdzēt justies labāk, Vidzemes slimnīcā pašlaik karantīna atcelta un pacientus apmeklēt ir atļauts. Slimnīcas vadītājs gan apelē pie veselā saprāta un aicina nenākt ģimenēm kuplā skaitā, padomājot pašiem par savu un arī par pārējo pacientu veselību, jo palātās parasti nav tikai viens slimnieks vien. Mēs cenšamies īstenot pacienta vēlmes un vajadzības un mēģināt pielāgoties viņa prasībām, viņa tuvinieku prasībām. Protams, reizēm jāatzīst, kad arī tuvinieki vēlas varbūt daudzi kopā iet vai teiksim, kaut kādā veidā. Nu, tā ir zināma problēma, ja? Kad mēs to izjūtām tieši Covid laikā, ka mēs lūdzam tomēr tuviniekiem pa vienam vai divat apmeklēt un tomēr ievērot to pusstundu, teiksim, ar šīs 20 minūtes drošās, ja? Nedoties visiem, teiksim, visai ģimenei, ja? Kas varbūt ir vairāki cilvēki vienlaicīgi, ja? Tā radot zināmas problēmas arī sev, kad ir iespējas arī šeit šo infekciju tieši dabūt. Ņemot vērā, ka Covid izplatās joprojām, pacientu apmeklējumos līdzīga kārtība pastāv arī Liepājas reģionālajā slimnīcā. Tikai ar ārstējošā ārsta atļauj, tikai pa vienam, tikai uz pusstundu, uz sejas maska, kājās bahilas. Ja nepieciešams ilgāks laiks vai pie sirdzēja grib atnākt vairāk par vienu viesi, tas ir iespējams, ja ārsts atļauj. Taču atsevišķos gadījumos personāls gan bijis spiests aizliegt apmeklējumus, jo tuvinieki nevis palīdzējuši, bet traucējuši ārstniecības procesā. Ņēma ārā kateteris, mēģināja barot ar to, ko nedrīkst darīt, tur bija aspirācijas un principā tas bija personālam papildu sloks. Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs savukārt informē, ka viena kārtība pastāv plānveida slimnieku apmeklējumiem, otra nedziedināmi slimo tuviniekiem. Proti pirmos atļauts apciemot ik pārdienas darbdienās un sestdienās, bet lai atvadītos no slimnieka, kur prognozes ir bēdīgas, ļauts būt klāt arī svētdienās. Tiesa gadās arī pārpratumi. Es biju zvanījis tur vēlējā vakarā pēc meitas vienas lūguma, atļaut zibenīgi viņš apmeklēt tēvu, jo viņai liekas, ka viņš ir ļoti vājš un viņš nav stabils. Un, principā, es pats biju aizgājis uz to 10. Stāvu, parunājis ar ārstējušu ārstu, esmu bijis tā intensīvai terapijai, cilvēks bija stabils, viss bija ok, un viņa varēja mierīgi no rīta atnākt, ja, un arī mēs tā arī bijam sarunājuši, bet pēc pusstundas viņš neprognozēja mirst. Ja, un it kā es biju, man likās, it kā es biju visus izdarījis pareizi, cilvēku nomierināju, viņa bija pateicīga, bet principā es no radnieku ziņa it kā esmu samelojis. Toreiz pacienta nāves cēlonis bijis pēkšņās nāves sindroms, pastāsts slimnīcas vadītājs. Taču pašlaik slimnieku apmeklējumiem ierobežojumi noteikti pamatā epidemioloģiskās drošības dēļ. Grigorijs Semjaunovs neslēpj, ka veselības inspekcijā esot daudz pacientu vai viņu tuvinieku sūdzību par slimnīcā
iegūtām infekcijām. Tāpēc tiekot darīt viss iespējamais, lai šo risku mazinātu. Zane Eniņa, Mārtiņš Jēkabsons, RTV. Latvijas brīvības cīņās bojā gājušajiem poļu karavīriem veltīto pieminekli Daugavpilī, kuru nesen noķēzīja vandāļi, sakops pašvaldība, piesaistot pašu pieminekļa autoru. Sakārtošanas darbi jau esot sākti. Atgādināšu, ka policija 23. novembrī saņēma informāciju par bojātu piemiņas vietu Daugavpilī. Saistībā ar notikušo ir sākts krimināls process par noziedzīgiem nodarījumiem pret īpašumu. Ar Daugavpils domas priekšsādātāja rīkojumu izmeklēšanā esot iesaistītas arī pašvaldības policijas amatpersonas, tiekot pētīti gan pašvaldības policijas video novērošanas sistēmu, gan arī citu tūmu esošo kameru ieraksti. Tāpat pašvaldības policija tagad veicot pastiprinātu patrulēšanu, lai novērstu iespējamus mēģinājumus veikt vandālisma aktus citviet. Tā apgalvo pašvaldība. Skolotāji nereti darbā saskaras ar skolānu negatīvo attieksmi, viņus apceļot un aizskarot. Šī tendence parādās arī internetā. Tā arī aizvadītā mēneša laikā droši internets LV ziņojuma līnijā ir strauji pieaudzis ziņojumu skaits par skolotāju apcelšanu virtuālajā vidē. Skolās šo problēmu cenšas risināt runājot gan ar pašiem skolēniem, gan skolotājiem sniedzot psihologu palīdzību. Apzvanot vairākas Zemgales reģionu skolas, nevienā viens saka, ka pedagogi ir saskārušies ar apcelšanu skolā un sociālajos medijos. Vispopulārākā platforma, kurā skolēni izplata izsmejošu un apkaunojošu attieksmi, ir Instagram. Piemēram, tiek veidoti ieraksti minot konkrētu skolotāju vārdus un uzvārdus un veltot viņiem apvainojošus epitetus, tiek uzņemtas bildes un ierakstīti video. Jā, fotogrāfijas no tādām skolas ikdienas ainiņām, vai ir arī, esam redzējuši, kur ir, jā, skolēni ņem no sociālajiem tīkliem, vai kur viņi var atrast savu skolotāju fotogrāfijas, izķēmot tās, veidot dažādas mēmes. Tukuma Rāņa valsts gimnāzijā skolotāju cieņas aizskaršanas gadījums ir noticis šajā semestrī. Sīkā gan par to nestāsta. Tikusi piesaistīta arī valsts policija, taču neesot pieticis pierādījumu, lai lietu atrisinātu. Skola šo problēmu risināja pati ar psihologa palīdzību. Un tas, protams, ir skolas un skolotāju darbs. Runāt, jo pietiekami daudzos gadījumos jaunieši, īpaši pusaudžu vecumā, vienkārši nav aizdomājušies par to, kā otrs cilvēks jūtas. Skolēniem skolās māca par uzvedību virtuālajā vidē. Tas notiek gan klases stundās, gan viesstundās, piedaloties valsts policijas un citu organizāciju pārstāvjiem. Tajā brīdī bērni visu labi saprot, taču vēlāk jau atkal izgāž savas dusmas pār pedagogiem tieši sociālajos medijos. Skolotāji bieži to noklusē. Ļoti daudz skolotāji nepasaka, un mēs uzzinām no malas pēc tam, no skolēniem piemēram, jo, protams, ne jau visi skolēni ir tie, kas iesaistās šajās aktivitātēs. Skolotāji šādas situācijas noklusē, jo ir kauns, kā arī šķiet, ka darba kolēģi vai citi viņus nosodīs. Lai risinātu šādus pārdzīvojumus, pedagogiem ir iespēja vērsties pēc psihologa palīdzības. Kādam nepieciešama viena konsultācija, citam vairākas. Tās viņam nepieciešams arī, lai spētu pēc tam atkal tikties ar tiem pašiem bērniem un kontrolētu savas emocijas. Nu, citiem ir ļoti grūti pārkāpt, ir šim slieksnim un sākt darbu, bet tomēr skolotāji jau ir sakrājuši savu pieredzi, bagāžu, un viņi var to izdarīt. Skolotāji ir gatavi pārkāpšim, iet un strādā, nav variantu. Valsts policija norāda, ka netiek veikta uzskaita par noziedzīgajiem nodarījumiem vai pārkāpumiem, kas vērsti no skolēnu puses pret pedagogiem. Tomēr skolotājiem ir tiesības policijā uzrakstīt iesniegumu. Elīna Vīķa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.
Un turpinot šo tēmu, jāpiebilst, ka gadījumos, kad aizskarošos sociālo mediju ierakstos ir norādīti skolotāju vārdi, uzvārdi vai izpaust kāda cita personiska rakstura informācija, ir ieteicams konsultēties ar Datu valsts inspekciju par privātumu pārkāpumiem. Skolas administrācija vai arī paša pedagoga var aizpildīt formu inspekcijas mājaslapā. Tāpat pastāv iespēja vērsties tiesā ar civilu prasību par cieņas un goda aizskaršanu un pieprasīt kompensāciju par morālo kaitējumu. Liepājas tramvaju depo ir ieripojis pēc skaita jau 14. Un arī pēdējais no Horvātijas rūpnīcā Končar pasūtītajiem jaunajiem zemās grīdas tramvajiem. Līdz ar to vecās paaudzes vagona nomaiņa ir noslēgusies. Ja šobrīd gandrīz pilnībā visi pasažieru pārvadājumi tramvajos Liepājā tiek izpildīti ar jaunajiem vagoniem, vecos izmantojot vien ļoti retos gadījumos. Turpina kolēģi no Liepājas. Pēdējais no Horvātijas rūpnīcā Končar ražotajiem jaunajiem tramvajiem Liepāju sasniedza pirms nedēļas. Tad dažas dienas ar to pilsētā tika veikti izmēģinājuma braucieni, līdz īsi pirms pirmās adventas ierindā bija jau visi 14 zemās grīdas vagoni. Tie arī turpmāk pildīs aptuveni 99% visu reisu. 1% mēs esam joprojām atstājuši atsevišķus vagonus, kas ir vecās paaudzes tramvaja vagonus, kas vairāk ir paredzēti tā kā tādam rezervas gadījumam, ja būs nepieciešams kāpināt, piemēram, uz līnijas vairāk vagonus. Tāpat arī atsevišķos gadījumos, piemēram, tā kā šobrīd mēs esam palaiduši uz līnijas, ir īpašais Liepājas Ziemassvētku tramvajs, kas ir daļa no pilsētas svētku noformējuma. Jaunos tramvajus ar Ziemassvētku lampiņu virtenēm aprīkot nedrīkst, tāpat pagaidām nav atļauta arī vagonu aplīmēšana ar reklāmas materiāliem. Tas saistīts ar garantijas nosacījumiem. Savukārt vecajos vagonos izrādās liepājnieki reizēm arī paši vēlas vēl pavizināties. Joprojām arī ir liepājnieki, kuri speciāli prasa, kad būs vecie tramvaja vagoni uz līnijas, jo tas saistās tomēr ar kaut kādu bērns grib izvest ekskursijā, piemēram, pa pilsētu tieši ar veco tramvaja vagonu. Jaunajiem vagoniem gan ir virkne priekšrocību, salīdzinot ar to priekštečiem. Kaut vai zemā grīda, kas atvieglo iekāpšanu cilvēkiem ar kustību traucējumiem un māmiņām ar bērnu ratiņiem. Un to paspējuši pamanīt arī liepājnieki. Porši! Ir iespēja uzlādēt telefonu, ja kādreiz izlādējis un paņēmis līdz to vadu. Pēc silti, ērti, gaiši, smuki un atbilst mūsu laikā. Arī tas, kā saka, izkārtojums tramvajā vajag labais. Veciem cilvēkiem viegli iekāpt un arī jaunām mamiņām ar ratiņiem. Tā kā es domāju, ļoti savlaicīgi viss tas tik nomainīts. Vērtības tās ir skaists, viņš izskatās no visām pusēm. Silts un visādi labumi. Vecie tramvaji arī nebija nevainas, bet nu, šitas jau ir kā var teikt, dzīvietas uz augšu. Man viss patīk. Jaunajos tramvajos viss ir labāk nekā vecajos. Ļoti ērti izkāp daudz sēdvietu. Manai sunenei arī patīk. Viņa arī bieži braukā. Jaunie tramvaji lielā svara dēļ patērē arī vairāk elektroenerģijas, taču tiem ir kāda priekšrocība. Iestrādāta sistēma, kas ļauj bremzēšanas laikā iegūto enerģiju novirzīt kopējā tīklā, līdz ar to kādam citam vagonam, kas tajā brīdī uzsāk kustību, šim nolūkam paredzētā enerģija ir bezmaksas. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Augļu un dārzeņu sadārdzinājums apdraud patērētāju pirktspēju un līdz ar to arī iespēju iegādāties veselīgu pārtiku. Tā norāda Latvijas augļu un dārzeņu tirgotāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Uldis Jaunzemes. Veikalu sektorā apjoma kritums ir dārgāko preču segmentos, piemēram, augļu tirdzniecībā, bet mazāks tas ir dārzeņu apjomā, kas nozīmē, ka pircēji arvien vairāk pievērš uzmanību cenām, iegādājoties lētāku pārtiku un mazāk atļaujoties dārgākus augļus. Tikmēr ēdināšanas uzņēmumi jeb horeka sektors arvien vairāk izvēlas priekšapstrādātu produkciju, kā piemēram mizotus dārzeņus, tā samazinot darba spēka un energoresursa izmaksas. Latvijas augļu un dārzeņu tirgotāju asociācija ir piedāvājusi arī iesaistīties krīzes padomes darbā, lai kopīgi veidotu valsts pārtikas krājumu drošības spilvenu, kas ļautu nodrošināt augļu un dārzeņu pieejamību arī maznodrošinātajiem un nabadzīgākajiem iedzīvotāju slāņiem. Piekrastes novada turismam ir ļoti sezonāls raksturs. Ja vasarā tie ir ļoti iecienīti, tad ziemā tur valda tukšums. Un šī brīža dārdzībā tas vēl sāpīgāk ietekmē turismu uzņēmējus, arī mājaražotājus un piekrastes sēdinātājus. Un tāpēc Talsu novadā tiek meklēti radoši risinājumi, kā piesaistīt apmeklētājus.
Mazliet apspēlējot mājas kafejnīcu ideju, vairāk nekā nedēļas garumā visā novadā piedāvāti dažādi pankūku ēdieni. Uzņēmēji tam atsaucās, un tie, kas jau vēlējās durvis ziemais laik ciet, tomēr nolēma sezonu turpināt mazliet ilgāk. Ja būtu uz pannas, tad būtu pankūks. Tā kā ir uz plāts cepeškrāsnī, tad būs pļēds. Tāda tā lībiešu moda. Kol kas lībieši saieta namā, ziemīgā sestdienās durvis kāds var reti, bet pankūku nedēļā šeit uz pāris stundām smaržoja pļedas ar burkāniem, tā cerot pievilināt jau esošos un jaunus interesentus. Ja mājas kafēnīcas jau ierasta lieta, kas garantē daudz apmeklētāju, tad šoreiz neziņa, vai cepts nav velti. Šis laiks tiešām ir, nu viņš ir tumšs. Tagad arī ir pirmsvētku laiks, varbūt cilvēki drusku tā kā pietaupās uz decembri, uz Ziemassvētkiem, jo nu, visas cenas ir pieaugušas, ja jārēķinās ar vairāk izmaksām ikdienā. Ir. Tikmēr rojā mājaražotāja tirdziņā lielākās rindas ir tieši pie pankūku cepējiem. Tiem, kur izvēlējušies cept netradicionālās pankūkas, visvairāk darba un pat jādodas uz mājām pēc papildus produktiem. Mēs gribam, lai mūsu ciemā notiek kaut kas, lai būtu prieks citiem un pašiem par to, ka mēs kaut ko varam darīt un iespēt. Tāda sabiedriska aktivitāte, lai mums kopienā būtu labāka dzīvošana. Dalība pankūku nedēļā prasījusi arī ieguldījumus, piemēram, speciālu pannu iegādi, ko ar vienu pasākumu atpelnīt nevar. Lai gan mājaražotāji, cīrulīšu saimnieci no Kaltenes, saka, ka piedalās, lai sagādātu prieku, tomēr atzīst, ka šī ir arī iespēja pareklamēt savu produkciju un atpelnīt ieguldījumus teltī, kas nopirkta mājas kafejnīcām. Nekāds īpašs bonus tas nav, jo ja mēs tās cenas liksim tā kā, nu, lai būtu peļņa, tad man liekas, cilvēkiem tas būtu pa dārgi. Drīzāk tas ir, lai cilvēkiem ir prieks kaut kāds. Pankūku nedēļa ilga 10 dienas, un tajā bija 30 dalībnieku, kas piedāvāja 76 dažādas pankūku garšas, sākot no klasikas līdz pankūku zupai. Rezultātus vēl vērtēs, taču pirmās atsauksmes liecina, ka apmeklētāji bijuši pilnīgi visiem, pat tiem, kas necerējuši. Arī satiktie tūristi apliecina, ka Talsu novadā ieradušies tieši pankūku piedāvājumu dēļ. Vai vietas vēderā pietiks līdz pat Talsiem? Nu, tāpēc jau ziemas laika pakustās, un tas nav viens pie otra, tad tā, kāds gabaliņš atkal pabrauks, un tā jau varēs atkal vietu atrasties. Radošu pieeju, kā nesezonā piesaistīt vairāk apmeklētāju, radīja turisma speciālisti kopā ar Talsu komersantu klubu. Rezultātā daļa ēdināšanas uzņēmumu nolēmuši papildināt savu ikdienas piedāvājumu, bet ar ēdināšanu nesaistīti mājaražotāji to turpmāk piedāvās interesentiem. Tas ir ļoti sasaucās ar mūsu turisma attīstības plānu, ka mēs gribam radīt galamērķi, kur ir cilvēkam bezrūpīgs galamērķis. Kad viņš atbrauc vienā vietā, viņam ir viss pieejams, gan ēšana, gan gulēšana, gan ekskursija, gan jautrība. Talsu novads gan vēl izvērtēs, vai pankūku nedēļā sekos turpinājums un vai atmaksājas tai notikt laikā no valsts svētkiem līdz pirmajai adventei. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavits, TV9 Pakalni. Attīstoties kūdras ieguvēja pirms aptuveni 70 gadiem, Mežainā apvidū, tagadējā Valmieras novadā, uzbūvēja strādnieku ciematu Sedu. Tajā bija viss nepieciešamais dzīvošanai, taču līdz ar varas maiņu un kūdras apjomu samazināšanos fabriku slēdza un cilvēki izbrauca. Daudzi sēkas, kur agrāk bija piemēram bērnadārs, slimnīca, publiskā pirts un līdzīgi, tagad ir pamestas. Taču tām visām ir stāsts, un tādēļ aizvadītajā nedēļas nogalē tur interesanti devās ekspedīcijā. Drusku uztraucas, jo tā ir pirmā reize tāda veida ekskursija. Sākās vienkārši no idejas, kā varētu parādīt cilvēkiem, kā mums gāja agrāk, kas saglabājas, kas ne, un kas bija, un kas dzīvoja. Jo parasti internetā un televīzijā es dzirdu tādas, nu kā lai saka, ka visi teic vienādi, ka sēdā apstājas laiks, un tur dzīvo tikai krievi, un nu, kaut kā tā, bet mums, tieši mums iedzīvotājiem, nu, manā vecumā liekas, ka tā ir paradīze. Un tā ir perla, nu, kuru jāattīsta drusku palīdzēt attīstīties, un tad šeit var daudz ko sasniegt. 7 kilometru garā ekspedīcija ilga kopā aptuveni 5 stundas. Vairāk par Sedas vēsturi un atmiņu stāstiem šovakar raidījumā Mājā un sētā uzreiz pēc RTV ziņām.
Tagad skatieties laika ziņas, tad, kā jau minēja, raidījums mājā un sētā, bet mēs arī šovakar vēl tiekamies RTV ziņās 9:00. 60 plus. Katru dienu aptiekās Latvijas aptiekā 20% atlaide, ja esi vecumā virs 60, kā arī ikvienai personai ar invaliditāti. Naktī pārsvarā apmākušās debesis, vietām migla un nelieli nokrišņi. Pūtīs austrumu dienvidu austrumu vēju ir ātrumu 0 līdz 5 metri sekundē, gaisa temperatūra naktī no 0 līdz mīnus 4 grādiem. Dienā apmācies laiks, daudz viet gaidāmi nelieli nokrišņi, vietām saglabāsies dūmaka. Pūtīs austrumu dienvidu austrumu vēju ir ātrumu 1 līdz 6 metri sekundē, gaisa temperatūra dienā mīnus 1 plus 3 grādi. Turpmākajās naktīs vairāk snigs valsts austrumu novados, gaisa temperatūra naktīs no 0 līdz mīnus 5 grādiem. Dienas pārsvarā būs apmākušās, daudzviet nelieli nokrišņi, vairāk snigs valsts austrumu daļā. Gaisa temperatūra dienās mīnus 2 plus 3 grādi.